Labdien, cienījamie iedzīvotāji! Vasara faktiski ir pagājusi, augusta vidus ir, un mēs esam nonākuši praktiski skolas 1. Septembra atklāšanas brīdī. Nu, vēl jau ir kāds divas nedēļas, vēl notiek pēdējie darbi skolās, gan Garkalnes skolā, kurai šodien būs atklāšana kā 1. Septembrī būs atklāšana kā augsta siltumenerģijas skolai. Viņi ir pilnībā izremontēti un arī apkārtnie kārtot, kā jūs zināt, nu, bet par to es varbūt citu reizi, kad tuvosimies 1. septembrim. Tātad Langsiņos bērndārs, faktiski jauns pilnībā, nu, kaut gan izremontēta vecēga, bet nu, uztaisīts kā jauns ar pusi hektāru zemi. Arī uz 1. septembra atklāšana un tiek izremontēta, protams, upestrīma skola, gan vecā mužišāga, gan skolas ēka, uz 1. septembra arī tur būs atklāšana. Mums ir atvēls viens detālplānojums, par kuru šeit, nu, faktiski viens ielas iedzīvotāji runā nepārtraukti. Nu, ne jau visi, bet nu, tur atsevišķi cilvēki uztraucās. Bet varbūt pastāstīšu, tas ir tas saucamais Lapjils detālplānojums. Šis detālplānojums tika veikts tāpēc, ka pirmkārt viņš tiek veikts mūsu pašvaldības teritorijā un šī teritorija tiek sadalīta zemes gabalos bez nepieciešama zemes maiņai. Otrkārt, lai uzbūvētu ielu, kas iesniegtos šī zemes gabala vidienēm, tad apgriežinās laukumu viņā galā, lai īpašnieki varētu piekļūt pie saviem zemes gabaliem. Varbūt dažiem ir neskaidrības par to, kāpēc tur tik nozāģēti šie koki, ja, nu, teiksim, mežs, tur tādā purvainas priedītas auga tajā mežā, cik man zināms, tad varu paskaidrot to, ka, teiksim, tie reizes ar ielu projektu tika veikta saucamā mežā, no atmežošanas procedūra, ja, kas ir saistīta ar to, ka būs zemē daudz lielāka vērtība, tad jau nu nav šīs puru priedītas virsū. Ja. Nu, līdz ar to teiksim, kā pašvaldības zemes gabalu, nu, viņi ir vērtīgāki. Un nākamam īpašniekam, kas ir iespējami, kādreiz būs kaut kādā vainas procesā parādīsies, ja, ka, teiksim, mums būs jāiegūst kādu citu īpašnieku zemi un jāmaina pret zemes bērļos, nu kā jau mēs to praktizējam parasti. Tad šai zemē ir augstāka vērtība, nevis tad, ja tur ir virsū mežs. Dažiem ir jautājumi, kāpēc, teiksim, tur tiek bērts iekšā smiltus un kaut kādu pāris ķieģeļu, teiksim, nu, teiksim, teorētiski mēs apskatījām un uzmērījām jau to ceļa vietu un faktiski konstatējam, ka tur pārāk grūti iebraukt, ir tagad rudens pusē un jāgaida būs ziema, lai varētu iebraukt, un tad mēs ievadīsim tur, nu, atkarībā no situācijas kaut kādas smiltas vai kaut kādas būvmateriāla atkritumus, lai nostiprinātu šos ielas pamatu, nu, lai nu, šī iela būtu gatava. Tā kā šeit ir iedomājušies viens otrs, nezinu, tur iedzīvotāji daži, es viņus īsti nezinu, kā viņus stelt, kad šī iela tiks virzīta uz Bitēniju, un man liekas tam līdzīgs nav pat projektēts, jo starpā ir viens privāts zemes gabals, nu, mēs tad gribētam, nevaram par privāto zemes gabalu nu, būvēt ielu. Jā. Nu, šobrīd mums nav ne mazākā interese bijusi ne apirkt viņu, ne arī šo ielu būvēt. Tas ir absolūti neproduktīvs pasākums, mums ir vajadzīgs tur. Jā. Nu, tas tā zināšanai, bet, nu, ja cilvēki ir iedomājušies, ka tas tā būs, nu, es viņiem nevaru aizliegt to domāt, ne arī kaut kādā veidā iztēloties kaut ko. Tie mums jau tas bieži vien notiek, kad iztēlojas vairāk nekā īstenībā ir. Kas attiecībā par ceļa remontiem, teiksim, pašlaik krit iepirkums tupstiem ceļam, par ko mēs te runājam. Šis iepirkums, kad būs beidzies, tad mēs redzēsim, kā, vai mēs varēsim nosaltēt šo gabalu no upstiem ziemeļniekiem vai kādu daļu. 100% skaidrs zinu, ka, teiksim, no upstiem pieturs līdz
nu, teiksim, kaut kur līdz Villai, nu, tie, kas zina upes ielu, mēs nosodiesim simtprocentīgi kaut vai avārijas stāvokļu dēļ, jo tur šī iela, pateicoties caurtecēji, nu, tāda ļoti tāda, tāda viļņaina lieliem viļņiem. Tāpēc tās upes ielā varbūt, tā kā šis gabaliņš tiks nosodēt simtprocentīgi, neatkarīgi no kādas situācijas, līdz rudenim, kad paliks slidens, viņš tiks nosodēt. Tad pārējo viss ir atkarīgs no iepirkuma. Tad attiecībā varbūt cilvēki redz, ka upes ciemā tur uz mūsu zemes pašlaik tiek vest ļoti daudz. Nu, zemes virsū, teiksim, mēs vienkārši aizdarām šo puru ciet, lai izveidot būvlaukumu perspektīvās sporta halas vai kaut kādas citas būvas celtniecībai. Nu, ko jau nu mēs izlemsim, kas tur varētu atrasties uz šobrīd, tas ir skaidri redzams, nu, par šo vilciņu ielas galu, tur brauc šobrīd ļoti daudz mašīnu, un tas viss tur notiek. Bet, nu, tur jāpacent šī zeme, apmēram, divi, varbūt vietā par 3 metru augstumā. Tā kā tur ļoti daudz šīs mašīnas brauks ar šo grunti. Tāpat šī grunts jau varētu tikt vērt šajā nu, mazā lapielā galā, tajā purvā, bet, nu, diemžēl, tur tās lielās mašīnas nevar iebraukt, jo jāgaida ziemi, jo tur es šodien biju aizbraucis apskatīties, tur pa šauri tas tā iebraukt. Un pateicoties vietējiem iedzīvotājiem, kur tur ir aiztaisīti drusku tā kā ar žogiem ciet, nu, tā kā pārkāpuši mazliet robežu. Bet, nu, labi, to mēs atrisināsim darba gaitā lēnā garā, un es domāju, kaut kad uz ziemi tad arī tiks ierasts tā ieva, jo pašlaik tas nav iespējams. Mums ir panākt vienošanās ar SIA Rīgas meži par to, ka konkrētajā detā plānojumā apdzīvotām vietām, kas ir SIA Rīgas SIA meži, teiksim, ciršana meži būs pēc iespējas mazāk. Tas ir īpaši saistībā ar langstiņiem un bērdiem, tur vispār viņi nebūs. Tur pie Garkalnas, tur netālu mežā, tur ir vairāk pie mazāk atļauts, pie Bukultiem arī maz būs atļauts, un tad tālāk, nu, tur, kur ir tie lielie rūpnieciskie meži, tur mēs viņiem ļāvām cirst, nu, tad, teiksim, nu, tas tā, ja jums kādreiz tiek izcirst kādu sēņu, ja atvainojiet, nu, neko nevaram darīt, jo, teiksim, cilvēkiem arī kaut kas jāēd, nu, tikai sēnes, bet arī jānodarbojas arī ar ražošanu, teiksim, tā. Vēl viens šeit tāds aktuāls jautājums parādījās, saistīts ar Garkalnas šo riepu pārstrādi. Var pateikt, nu, to pirolīzes rūpnīcu mums atnāca šeit vēstuli ar ļoti daudziem parakstiem, ka cilvēki šo ražošanu šeit negrib. Redziet, ir tāda situācija, ka, piemēram, valsts likumdošana paredz pieņemt lēmumu, ja teritorijas pārējumā ir ļauts, piemēram, nu, šajā teritorijā būvēt kaut kādas ražošanas objektas, pieņemt lēmumu par to, ka sākās šī saucamā sabiedriskā apspriešana vai, teiksim, detāli plānojuma izstrāde attiecīgam objektam. Un šis lēmums vienmēr jāpieņem pozitīvs. Ja. Pēc tam, kad šis lēmums ir pieņemts, nu, šis būvētājs vai nu, kādu viņu tur sauc, ko ir SIA, teiksim, parasti sāk izņemt visus atļaujas, sākās šī sabiedriskā apspriešana, nu, kā jūs redzat, jūs šeit iebildāt iedzīvotāji daudz, un tā tālāk. Un, teiksim, tajā mirklī sāk veidoties, nu, vidus, teiksim, pārvaldes, viss dod savus atzinumus arī. Sabiedriskās organizācijas dažādas savus atzinumus dod. Un tad sāk parādīties šī situācija, nu, kas tad īsti, ko grib, kas negrib, un kādā veidā šī situācija var attīstīties tālāk. Tā kā pašlaik situācija ir sekojoša, ka ir aktuveni kaut kādu paraksti. Simts vairāk, ja, par to, ka šo rūpnīcu iedzīvotāju vietējie negrib. Uz šobrīd sakarā ar ūdens ņemšanas un fasēšanas vietu, kas ir netālu šeit, tas saucamais zaķinojušs ūdens. Arī īsti šī ražošana neiet kopā. Un Rīgas ūdens, nu, arī nu, teorētiski, kas viņiem ir tas mazāk attiecās, bet arī paprasīs, teiksim, ieinteresējies par šo te ražošanu. Tad es jums varu pateikt, ka šie vērtējumi mums ir ļoti svarīgi visi, un viņi pagaidām ir, nu, šī situācija ir tāda, ka
mēs šo ražošanu neatļausim, jo viņa pēc visas, pēc visu tā, ko mēs pašlaik esam savākuši informāciju, nu, pirmkārt nav vajadzīgi, otrkārt iedzīvotājiem viņi nedara, jā, treškārt arī šī saucamā ūdens ņemšanas ķīmiskās vietas, ko vairāk vai mazāk nepieļauj. Kaut gan teritorijas plānojumā tas neparādījās, un mums bija jāizskat grib vai negrib, ka nu, šāda situācija, nu, vai tas var būt vai nevar būt. Man pārliecība ir tāda, ka, nu, ja, piemēram, mums balsojums par tālāk šo rūpnīcas attīstību, tad es balsoju pret, un es domāju, ka arī mūsu koalīcija balsos pret, par pārējiem, es nezinu. Lūk, tā kā es domāju, ja 100% šī ražošana tur nebūs. Labi, pagaidām pietiek. Uz redzēšanos, ja ir kaut kas interesants, tad zvaniet, prasiet, rakstiet, atbildēsim. Lai jums veicās, līdz nākamajai nedēļai, tad es pastāstīšu visu pārējo par skolām un kas vēl te aktuāls ir. Dzelzceļa līnija no Rīgas līdz pat tālāk līdz Sanktpēterburgai, kā arī dzelzceļa stacija. Rodenpojs tika atklāta 1889. gada 22. jūlijā, tātad pirms 125 gadiem šodien. Šīta dzelzceļa stacija, vispār dzelzceļa līnija, izkonkurēja pasta staciju Rodenpojs. Jo ekonomiskāk bija sūtījums, tomēr sūtīt pa dzelzceļu. Pa šiem 125 gadiem dzelzceļš un pasažieri ir pārdzīvojuši dažādus laikus, braukājuši pa dažādiem vagoniem un piedzīvojuši arī dažādas situācijas. Un dažas no viņām ir aprakstījis mūsu rakstnieks Jānis Jaunsudrabiņš savos stāstos. 1900. gada 2. aprillī pa šo te līniju ir braucis Ļeņins uz Rīgu. Jā. 1918. gada nogalē laikam, tā var spriest, ir braucis arī Pēteris Stučka. Un viņš ir izkāpis šeit stacijā un sūtījis telegrāmu uz padomi Krieviju, kā viņam veicās ar padomi Latvijas dibināšanu un organizēšanu un veidošanu. Bet 20. Gadsimta pirmajā pusē, tad, kad notika Garkalnes apzaļumošana, šeit pie, nu, toreiz jau Ropažu stacija tā bija, ir iestādīti 100 bērzi, un daži no viņiem jau tādā varanā augumā ir redzami arī šodien, ja, šeit. Mēs mešķerts, ka viņš mūžas strādājas mežīnas un tā tālāk, un te, teiksim, ir bijis kādreiz lokšķirošanas uzpirkšanas punkts, tā kā saka, tagad ir naftas stacijas stāv, tad stāvēja un gaļas lopas, un pēc tam viņi tik lainā derā vesti uz Rīgas, un arī no Aležiem bija speciāls atzars, kas no Aleža puses nāca šeit, tikai kad uzcināja, ka viņas nav. Bet tas tā, nu, es nezinu, dzelzceļš man vienmēr ir paticis, vairāk jau piedzīvojam dzelzceļiem ir iepriekšējiem priekšsēdētājiem. Viņš jau var pastāstīt, ko viņš te darīja, kādreiz nešīdziņa pie viņa nāca, toreiz ģentas vārcīlā. Tad bija jauns un skaists. Bet, nu, man jau patika tas tvaika lokomotīvs, jo redzēt, nu, šis ceļš bija tā kā Siguldu, es pats dzīvoju Langsniņos un tajā saucamā Baldzer stacijā, tad man šī tik liela tur ielika tajā vilcienā un tu brauc uz Siguldu, tur vienmēr šeit bija tā tas krāns, kas tur stāv, tur lēja ūdeni iekšē tādējās laika lokomotīvēs. Ir labi izskatās.
varētu būt tā interesanti, man šobrīd patika tie mākoņi tur. Tajā nelaimes gadījumā, kas bija Garkalns pagasta, toreiz Garkalns ciemam, 81. un 82. gadā, pēc tam divām ugunsgrēku nelaimēm, kad nodrīkā gan ciempadome, gan arī kupus, kur vēlāk pārcēlās ciema iestādes, biblioteka un ambulance un pat ciempadome. Pašā varētu tā salīdzināt te valsts un tāda pārējā infrastruktūra piederēja lielākoties armijas mājas bija tās, kas varēja sniegt varbūt palīdzīgu roku, bet tie parādīja pagrabu, kur iekārtoties izpildu komitēja. Bet pēc tam, kad es šeit atnācu 82. gadā, es skriezos pie dzelzceļa pārvaldes, pie Čiekurkalna nodaļa, vai kā viņi saucās, vai pārvalde, ar tādu priekšlikumu, ka varētu šeit nodalīt šos trīs logus un ierīkot ciempadomi, lai iedzīvotēji varētu sniegt tās pakalpojumus, kas ietveries vietējā pašvaldība. Un to arī izdarīja, un paldies viņiem. Un vēl šobrīd esmu pateicīgs un visiem pārējiem garkalniešiem pateicīgi par šādu dāsnu priekšlikumu. Priekšnieks kungs, es te drusciņ tā kā pastrādāju un sagatavoju jums arī vienu mapīti. Varbūt kādā brīvā brīdī starp vilcieniem ejošiem jūs variet palasīties. Šeit ir gan dzelzceļa vēsture, ko jau jūs droši vien ziniet, šis tas par dzelzceļu. Ir arī, cik mēs nu varējām par Garkalns dzelzceļu, var šī tā kundze, kas tur tagad stāv. Jā, redziet, kur ir Garkalna, kāda viņa izskatījās agrāk, Garkalns dzelzceļa stacija, koka ēka vēl, jā. Šāda viņa bija kokēka, ja? Pēc tam nu visa vēsture, šeit ir akmens, pie ko mēs reiz gadā pulcējamies, un šis tas ir iekšā. Mana kabinēta padzer teju, visus aicinu. Šogad kādu reizi notika Garkalns kalns regbijā 10, tas atjauns paveic ir regbijas 7, regbijas 15, bet šogad mēs tieši regbijā 10. Jo šis turnīrs ir viens no vecākajiem Eiropā, Baltijā viennozīmīgi visvecākais, jo 2003. gadā pirmo reizi notika. Un šogad bija jau 12. sezona, kad notiek šis turnīrs. 2006. gadā šis turnīrs notiek upes ciemā, un tad jau 9 gadi. Nākošgad, var teikt, tā neliela jubileja, kad 10. reizi šis kauls tiks izcīnīts tieši Garkalns novada upes ciemā. Regbijas 10 ir ļoti, es tā teiktu, ļoti interesants tieši priekš regbistiem, jo šeit varbūt neizceļās šis iespējas, ka ir ātrie veči, kas skrien, un ir tādi apaļīgāki vīri, kas varbūt lēnāk. Šeit ir šis miks, kad viss ir vienāda zaukuma un var izspēlēties un izcīnīties no sirds. Par šo turnīru, ka jāsaka tā, ka piedalījās arī ārzemju komandas. Šoreiz bija divas vadošās komandas no Lietuvas, var teikt, viena Lietuvas čempiona un viena sastādītā izlase, kur bija arī spēlētāji no Lietuvas, Kaļiņingradas un pat no Latvijas spēlēja. Turnīrs noritēja raids, skaists, viesu komandas bija ļoti apmierināts gan par organizāciju, gan par vispāri, jo arī ar laiku bija novēties, bija skaists laiks. Mājīgā stadionā, tā kā uzskat, ka regbijas svētki bija izdevušies, kā vienmēr. Viņi savā tā Garkalns novadā nevar notikt, tikai pozitīvi varbūt. Un komandas jau interesējās par nākošā gada turnīru, kur es domāju, ka viņš būs starptautis daudz pašāk pārstāvēts un ar vairāk komandu, un varbūt arī ar nevis ar vienu dienas izspēlu, bet ar divu dienu izspēlu, kas arī vīrs interesēja, jo vienā dienā tik daudz spēles ir smagi, bet ja tas tiek sadalīts uz divām dienām, tad vīri arī jūtās labāk un skaistāk.
Jā, pie jāatzīmē, ka laukumā jaunākais spēlētājs bija Garkalns komandā 16 gadi, un vecākais bija Lietuvas komandā 74 gadi, tagad šis arī spēlēšanas diapazons, un nekās parādīs šī sporta veida demokrātija uz laukumu, un tas ir skaisti, ka vīriem ir vēlēšanās kaut ko darīt, cīnīties, un, kā teikt, skaisti pavadīt laiku. Reizē arī, kā teikt, nes Garkalns vārdu ne tikai Latvijas teritorijā, bet arī ārpus, kā teikt, reklamēties. To, ko var izdarīt sportis, bieži vien politiķi nevar izdarīt. Jāatzīlē vēlreiz veiksmīgais regbija klubu Garkalna Livonijas starts šogad. Kā tev reizē ir sasniegts Latvijas kausa fināls, ļoti dramatiskā, interesantā, un es varētu teikt, ka vienā no aizraujošākajām šīs sezonas spēlēm Upsiem stadionā. Spēles galotnē Garkalna Livona izcīnīja uzvaru par regbija klubu Miesnieki un iekļu Latvijas kausa 2014 finālā, kurš arī visticamāk norisināsies 6. septembrī Upsiem stadionā. Tā kā apsveicams panākums un, kā teikt, jāvēl viņiem veiksmi, lai arī šis kausa paliktu Garkalnē. Pagājušos sestdien tik veiksmīgi aizvadīts cīnes, nosādošās cīnes regbijā 7, šogad kārtējo reiz bija 3 posmi, un izšķirošajā posmā, kas var izcinājās Latvijas universitātes stadionā Rīgā Krišana Varona ielā, Garkalnas abas komandas izcīnīja atzīstams panākums izšķirošajā spēlē. Garkalns Livonija pirmā komanda dramatiskā spēles galotnē izrāva, teiksim, tiešā vārda nozīmē uzvarēt ar Miesnieku komandu ar 14-12 un otro gadu pēc kārtas kļuva par Latvijas čempioniem mazajā regbijā 7. Nedrīkst aizmirst arī otru Garkalnas Livonija komandu, kura arī, var teikt, sasprintā cīņā pēdējā posmā un pēdējā spēlē izcīnīja uzvaru par Ādaru Šķipšu komandu un ieguva 3. vietu. Tā kā tik liels sasniegums Garkalnas regbistiem līdz šim nav bijis, ka regbijā 7 tiek izcīnīta gan pirmā vieta, gan arī 3. vieta, ar ko viņi laikam noteikti ir jāsveic un jāvēl viņiem veiksme. Tā kā regbija 7 sezona ir veikusies, tad jāvēl veiksme lielajā regbijā, kur lai viņi cīnīsies gan Latvijas kausa finālā un ceru, ka arī Latvijas čempionāta finālā. Paldies!